divus gadus nodarbojos ar voice overu, kā arī dažādiem ierakstiem, ar reklāmas audio. Tas tā kā man ir liels hobijs, ar ko es ļoti esmu gandrīz. Es izdomāju, cik tas atpunkt detekties, jārādīs niec. Un es redzēju citu TikToku. Un ko dara latvieši? Kopēju citus. TikTok platforma ir lieliska platforma. Un ziņas, ka nevar uzkāpt, bet tad viņas grūti nokāpt. Es pateikšu tev vienu lietiņu. Jā. Es strādu radio divus gadus. Labi. Tā kā es tas ir, tas ir slikti. Man ieraksti studijā veicās ļoti interesanti, teiksim tā skaņa inženieris bija ļoti prasīgs pret mani, bet kopumā deva ļoti daudz padomus un ceru, ka vēl tikšos ar viņu kādreiz. Es atvainojos, es varu lūdzu iztīrīt. Mums vienkārši netīrs jābūt. Jā. Atvainojos, jums gaismu nevajag lai labāk redzētu tekstu. Vai? Tu esi vienkārši. Sound techniks nebija. Reboot. Nestrādā, bet nu, to vari paturēt, ka man tie... Es nezinu, man nevajadzēs, man liekas. Labāk paturēt. Tā ir maģiskā lampa, kur ļoti labu enerģiju. Maģiskā lampa mani ļoti labi uzlādēja tādā ziņā, ka viņa tā kā gribēja izsist ārā no rāmjiem, bet neizsit. Tas tāds challenge. Noskaidrosim, kuri tad ir tie skaņdarbi, kas lieka visai pasaulē dejot un to visu nofilmēt trakos video. Es vēlreiz tā plašāk ierunāju. Tā kā nebija galam. Kā dzējolīt lasīt. Labi. Tā, nu tā. Bet tā, tas sāk mums vajag lamēt. Paldies, tas kāpēc. Ok. Es atvainojos parādīt savas rokas. Jā, vienkārši višķiņ. Jo var, nu, var just vienkārši, ka jums bērns. Jolīgs tas ir. Tā višķiņ iztaus. Viņš tā vienkārši bija cilvēki pirms tam. Jā, jums viss labi ir, jā. Klausīmies radio un noteikti dzirdēsiet manu balsu. Un es domāju, ka būs jautri raidījumi un viss pārējais. Es atvainojos, to vienkārši neierakstu, varš te vienkārši mikrofonā runāt. Viens, ja nav. Šitā te nav? Viens. Tu dzirdi tagad, jā? Es šeit, kad es šeit runāju, es dzirdu. Nē, šitā jārunā. Jā, būtu gaļi. Jā. Neņem pierēju. Skolā es arī esmu tā teikt tāds kā radio DJs. Mums ir atjaunot vidusskolu un tāpēc tagad arī sāksies šī tā radio darbība tā aktīvāk un arī tā kā man kaut kāda pieredze jau tomēr šajā jomā ir. Mūzikas palīdzība. Kā es jūtu kaut kādu satraukumu šeit, satraukums, lai iet prom šis satraukums, paslažo. Lai iet prom, paturi nedaudz. Jā, paturi, es palīdzu. Tev palīdzēs. Labi, kad ir čiepurs. Nē, neaizties viņu. Nekad neaizties to čiepuru. NHL, Rīta, Daudz, Esmē!